Labdien! Es esmu Liena Nikolājeva, Centrs Dārdedzes klīniskais un veselības psihologs. Šis ir īsais video kurs pedagogiem ņirgāšanās izplatības mazināšana izglītības iestādēs, kas sagatavot sadarbībā ar Veselības ministriju un Eiropas sociālā fonda atbalstu. Kurs sastāv no 6 epizodēm, kas sadalītas šādās apakštēmās. Izstrādātās vadlīnijas un tēmas aktualitāte. Ņirgāšanās izglītības vidē, ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, atkārtotas ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, vadlīniju ieviešana un labās prakses piemēri un rekomendācijas vecākiem. Šajā epizodē runāsim par atkārtotas ņirgāšanās mazināšanu izglītības vidē. Iepriekšējā epizodē apskatījām primāro un sekundāro prevencijas līmeni par ņirgāšanās rašanās risku mazināšanu. Šajā epizodē apskatīsim prevencijas terciāro līmeni, par to, kā rīkoties, ja ņirgāšanās jau ir notikusi. Terciārā prevencija ir mērķtiecīgs pasākumu kopums, ko veikt, lai izvairītos no atkārtotām ņirgāšanās situācijām un atkārtotas nonākšanas upura lomā. Tādējādi terciārajai prevencijai ir 2 galvenie darbības virzieni. Pirmais ir vērsts uz upura vajadzībām, lai mazinātu ņirgāšanās izraisīto kaitējumu sekas. Otrais ir vērsts uz pāridarītāju un vērotājiem, lai novērstu šādu situāciju atkārtošanos. Terciārā līmeņa pamatprincipi ir šādi. Ātra rīcība, pamanot vai atklājot ņirgāšanos. Individuālas sarunas ar katru iesaistīto pusi. Rīcības plāns, jeb algoritms ņirgāšanās gadījumā. Un 4. pedagogu un atbalsta personāla sadarbība, kā arī sadarbība ar vecākiem. Jebkuram izglītības iestādes darbiniekam, pamanot ņirgāšanās izglītības vidē, ir jārīkojas nekavējoties. Ir jāuzrunā un jāizšķir izglītojamie upuri, pāridarītāju un vērotājus. Izglītības iestādes darbiniekam, kurš konstatējis ņirgāšanos, ir jāvēršas pie iesaistīto izglītojamo grupu vai klases audzinātājiem, prasot palīdzību sarunu vešanā. Pārliecinoties, ka upuris ir drošībā, jāsniedz upurim emocionāls un praktisks atbalsts. Pārliecinoties, ka pāridarītājs ir prom no citiem izglītojamajiem, jāveic pārunas ar pāridarītāju. Jāpārunā notikušo ar vērotājiem. Brīdī, kad ar upuri un pāridarītāju situācija tiek kontrolēta. Ja kādā no pārunu posmiem pedagogs saprot, ka netiks galā ar situāciju, jāvēršas pie izglītības iestādes sociālā pedagoga vai psihologa vai ņirgāšanās prevencijas komandas. Grupas klases audzinātājiem jāziņo izglītības iestādes vadītājiem un iesaistīto izglītojamo vecākiem par konflikta vai ņirgāšanās situāciju. Komplicētās situācijās jāveido sanāksmes ar izglītības iestādes vadītāju, ņirgāšanās prevencijas komandu un iesaistīto izglītojamo vecākiem, un kopīgi jāmeklē risinājums. Pēc visām ņirgāšanās situācijām, arī veiksmīgi atrisinātām, ir jāturpina izglītojumiem mācīt, cik būtiskas ir cieņpilnas un pozitīvas savstarpējās attiecības. Jāatgādina par ņirgāšanās sekām un jāpārunā notikušais. Pēc ņirgāšanās gadījuma jāsako līdzi izglītojamajiem, jānoskaidro, vai ņirgāšanās nav atkārtojusies un nepieciešamības gadījumā pēc 1 vai 2 nedēļām jāveic atkārtotas pārunas.
Jāiesaista policija gadījumos, ja ir, piemēram, izdarīti nopietni fiziski miesas bojājumi, ja pastāv nopietni vardarbības draudi, ja ir notikusi seksuāla rakstura vardarbība, ja ir notikusi zakšana vai naudas izspiešana. Pēc konstatētas notikušas ņirgāšanās ir jāveic sarunas ar visām iesaistītajām pusēm. Sarunas galvenie pamatprincipi ir: izglītojamais jāizved prom no pārējiem izglītojumiem uz atsevišķu telpu, jāizvērtē situācija un nepieciešamības gadījumā jāiesaist izglītības iestādes psihologs vai sociālais pedagogs. Jāieklausās izglītojumā ar cieņu un iejūtību. Jānoskaidro izveidojušies apstākļi, jāinformē izglītojumā vecāki, un pēc ņirgāšanās gadījuma jāseko līdzi notikuma attīstībai. Sarunā ar upuri svarīgi atcerēties, jārīkojas nekavējoties pēc ņirgāšanās gadījuma atklāšanas, un vispirms jāsniedz emocionāls atbalsts upurim. Sarunā ar pāridarītāju svarīgi atcerēties, sarunu vešanas mērķis ir risinājuma meklēšana, nevis vainīgā sodīšana. Sarunā ar vērotājiem svarīgi atcerēties, ka vērotāju ir skaitliski vairāk nekā upuru un pāridarītāji. Tādēļ tieši no viņiem ir atkarīgs, vai ņirgāšanās izglītības vidē tiks ignorēta, pieņemta, atbalstīta un turpināsies, vai arī tiks apturēta un novērsta. Ņirgāšanās izplatības ierobežošanai jābūt sabiedrības prioritātei, jo tā atstāja nozīmīgas sekas uz sabiedrības veselību un ekonomiku. Ņirgāšanās nopietni iespaido izglītojamo fizisko, emocionālo un sociālo labklājību, kā arī psihisko veselību. Vadlīniju svarīgākais mērķis starp institucionālā sadarbībā panākt institūciju vienotu izpratni par ņirgāšanās problēmas aktualitāti, par starpinstitucionālās sadarbības nozīmi drošas un iekļaujošas mācību vides nodrošināšanai izglītojamajiem, katras institūcijas un darbinieku lomu un veicināt atbildības uzņemšanos, kā arī par instrumentiem, piemēram, labās prakses piemēriem, efektīvai ņirgāšanās apkarošanai. Preventīvos pasākumus Latvijā veic gan valsts iestādes, gan nevalstiskās organizācijas. Tomēr ņirgāšanās prevencijas joma joprojām ir sadrumstalota, fragmentāra, trūkst vienotas terminoloģijas un koordinēta skatījuma. Viens no efektīvākajiem veidiem veiksmīgai ņirgāšanās prevencijai ir ieviest pētījumos un pierādījumos balstītu programmu izglītības iestādē, piemēram, Norvēģijā izstrādāto Olveus programmu. Šobrīd norit darbs pie Kivas programmas ieviešanas Latvijā, Latvijas izglītības iestādēs. Citas universālas programmas visiem izglītojamajiem ir, piemēram, Valsts izglītības satura centra un Erasmus plus pilotprojekts Mācīties būt, kurā ir izstrādātas novēršanas metodes un paņēmieni sociālo-emocionālo prasmju attīstīšanai vispārējā izglītībā no 1. līdz 12. klasē. Stop 47 programma, jeb kopā uz ceļa esam stiprāki, ir multimodāla, vienlaikus atsevišķās grupās strādā gan ar izglītojamo, gan vecākiem, gan pedagogiem. Tā ir agrīnās intervences programma izglītojamajiem 4 līdz 7 gadu vecumā, kuras mērķis ir mazināt izglītojamo problemātisko uzvedību, mācot vecākus pielietot pozitīvas disciplinēšanas metodes. Valsts izglītības satura centra projekta kompetenču pieeja mācību saturā ietvaros ir izveidota sociāli emocionālās mācīšanās, jeb SEB programma, kuru veido teorētiskas pamatojumus sociāli emocionālo prasmi mācīšanās nozīmīgumam, kā arī metodiski ieteikumi pedagogiem un nodarbību plānu no 1. līdz 12. klasē. Vienlaikus ministru kabineta noteikumos
noteikumi par institūciju sadarbību bērnu tiesību aizsardzībā noteikts, ka katrai valsts institūcijai un pašvaldību institūcijai un nevalstiskajai organizācijai atbilstoši to kompetencē esošiem bērnu tiesību aizsardzības jautājumiem un darbības mērķiem ir jābūt bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupai. Viens no šīs sadarbības grupas uzdevumiem ir izskatīt individuāls jautājums saistībā ar iespējamiem bērnu tiesību pārkāpumiem. Ja ir nepieciešama ātra rīcība un vairāku institūciju sadarbība, kā arī, ja radušos situāciju nav iespējams atrisināt vienas institūcijas ietvaros, vai nav to izdevies atrisināt ilgstošā laika posmā. Izglītības iestādēm iespējams vērsties pie attiecīgās pašvaldības sadarbības grupas, jo ņirgāšanās neizdodas atrisināt bez papildu institūciju iesaistes. Starpinstitucionālā sadarbība paplašināti aprakstīta Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas veidotajā materiālā, izglītības iestādes, sociālā dienesta, bāriņtiesas un citu iestāžu kompetences starp institucionālajā sadarbībā, veicot preventīvo darbu un risinot vardarbības gadījumus pret bērnu. Paldies par uzmanību un tiekamies nākamajās video epizodēs!